Bet mēs šī brīdī tad jūs informēsim par to, kas tad ir ar bērnu sulām šī aprīļa mēnesī. Ziemai beidzoties, mums ir iespēja tikt pie bērzu un kļau sulām un varam kārtīgi izskalot savus organismus. Jūs dzerat, tāpēc, ka viņš ir veselīgs vai tāpēc, ka jums gribās dzert? Nē, mēs ziņam par to, ka viņš ļoti veselīgs. Nu, kā karsta laika, tad ļoti labi tāpat dzert. Bet, teiksim, tagad, ka viņas nav tik karsts, ja, un tomēr jūs arī pērkat un dzerat? Arī, jā, arī, mums patīk. Mums mājas otrreiz stāv veselu gadu stāv. Tām bērnu sulām tiešām ir tā, ka jūs jūtat, ka jūs paliekat tāda stipra, skaista? Nu jā, attīra organismu, jā. Cik litrus jūs izdzerat to suliņu? Kā kurreiz? Cik pieejams? Es lietoju, jā. Es pat, kas strādāju mums ētnīcā, bija man ļoti garš šo, man liekas, tas labi organismam ļoti ir. Lielākā vērtība šīm sulām ir uzreiz pēc to iztecināšanas. Pirmajās 3-4 stundās sulas satura bioloģiski aktīvo ūdeni. Ja šāds šķidrums nonāk cilvēka organismā, tas daudz vieglāk iesaistās visos vielmaiņas procesos. Tautā saka, ka šis ūdens ir dzīvs. Manām sulām cena tāda paša kā pagājušo gadu, un klienti vien tie paši, viņi uzticās. Es trešo gadu tirgoju sulas, cilvēki uzticās. Jūs teicāt, ka tās ir jūsu sulas, jā? Jā, mēs ir 6 hektāru, un tajā skaitā 90% tikai bērs ir. 10 priedus un 10 aps, visi bērs. Un cik jūs pati dzerat bērs sulu? Nu, dzeru, nu litru izdzeru dienā. Jūs jūtat, nu, teiksim, ka tā bērnu sula tiešām ir tik veselīga, ka cilvēkam jālieto viņu? Jālieto, biežāk jāskin. No koka tecinātās sulas dzeramas tikpat lielā daudzumā kā ūdens, apmēram 2 litri dienā. To sastāvā ir kālijs un virkne citu augsnē raksturīgu mikroelementu. Kādā ziņā, ja ir iespēja, ir jālieto. Ja? Pavasars mostās, vīks zālīte, nāk lapiņa. Tā ir griežām liekam salātiņā, ja pazīst, kas tā pa lapiņu, ja. Citam uz palodas lociņi sasēti, citam tur krešalātiņi. Un arī bērs sāk savu, kā saka, tieksmi pret tiem saulītei, un tas izpaudās ar sulu riņķošanu. Un cilvēks ir iemācījies, ka vajag uztaisīt caurumtiņu ierubināt, un par to var dabūt laukā šo te suliņu. Ja. 2 litri ūdens vai 2 litri bērnu sulas. Kāda ir atšķirība? Atšķirās minerāli vielu sastāvs. Ūdens varbūt tās ir ar kalciju bagātāks, magnīju, kā kurā gadījumā, starp citu, šim bērnam tam būs tas kālija efekts, tas urīna cenošais tieši. Ja? Paralēli viņa arī saldēna tās suliņa. Ūdens jums būs bezgaršīgs un garšķiņā jūs tādu daudzumu varbūt tās ne ar prieku izdzersiet. Bērnu sulai būs tas mazais saldumiņš, kas nāk no tā apmēram procentiņu pusotra cukuriņa, kas viņa sastāvā un dod to saldo garšu. Ja? Bērs sulas glabā uz jāņēma visu gadu. Kad man labāk viņu lietot? Tad, kad tas bērs dod to suliņu, vai es varu droši turēt, un tad viņi būs arī veselīgi? Kad es ņēju, tas pozitīvākais moments ir šodien tecināt sula, šodien arī izdzērta. Tad ir tas tiešām tas pozitīvā ieteikuma uz organismu. Noraudzēta, tur jau ir rūkšanas process, kurā cukuriņš tiek sašķelts, baktērija ietekmē, veidojās gāzītes, mazliet arī iespējams spirtiņš, ja viņš ir hermētisks ciet, nātas šūmītes, tas mājās ražotais šampanietis, ja, kādās atspirdzinošs dzeriens ap sienu laiku un tamlīdzīgi viskārtībā. Bet tādās apjomās, kā teiksim, mēs runājam par to litru, par zotru, diviem, tas būs tā kā šodien, no šodienas koka, no šodienas spainīšana, iztecējušais, nu, rītā, ja ledskapī stāvējis vai sniegā, ja vēl sniegs, kur noturējies, ja, bet neraudzēt, ja. Bērz un kļaus sulas satur daudz dabisko cukuru un mikroelementu, ko organisms viegli asimilē, tāpēc tām ir spēcinoša iedarbība. Bērz sulas var dzert, lai uzlabotu imunitāti, atvieglotu podagru un reumatismu un radikulītu sāpes. Pātrin arī brūču dzīšanu. Zinātāji apgalvo, ka pavasarī izdzerot vismaz 10 litrus tikko tecinātas sulas, no organisma tiek izskaloti visi ziemā uzkrājušies sārni.